Nacionālo bruņoto spēku komandieris Raimonds Graube šodien Briselē piedalīsies NATO militārās komitejas sanāksmē. Tās laikā tiks skatīts, kā veicas ar Velsas samitā pieņemtajiem NATO rīcības plānu un citiem lēmumiem. Un to ieviešanu. Pērn septembrī notikušajā samitā alians vienojās izveidot ātrās reaģēšanas spēkus, kā arī pastiprināt savu klātbūtni austrumu reģionā, tātad arī Baltijas valstīs. Jāatzīmē, ka Ukrainas krīzes kontekstā ir četrkāršots patruļu lidmašīnu skaits, kas veic kaujas dežūras Baltijas valstu gaisa telpā. Tāpat ir norīkoti papildu kuģi dežūrai Baltijas, Melnijā un Vidusjūrā un vairākās dalību valstīs izvietot sauszemes spēku elementi. Pagājušajā gadā NATO valstīs notikušas arī vairāk nekā 200 dažādas militārās mācības. Vairākas no tām bija īpaši plaša mēroga, piemēram, Steadfast Javelin, kas daļai norisinājās arī Latvijā. Militārā komiteja bruņoto spēku komandieru līmenī parasti tiekas trīs reizes gadā. Tas palīdz nodrošināt nepieciešamo informāciju plūsmu militārajos un drošības jautājumos.